Re, viss ēters ir te! Četrās epizodēs par tīšām vardarbīgām darbībām, kas pārsniedz valsts amatpersonas pilnvaras un citiem noziegumiem, Zemgales rajona tiesa Jēkabpilī šodien bijušajam bērnama līkuma direktoram Jurim Boķim piespriedusi 1,5 gada reālas brīvības atņemšanas, kā arī lieguma 5 gadus ieņemt valsts amatpersonas amatu. Šis kopš sabiedrisko mediju rubrika Sistēmas bērni ir pirmais gadījums, kad par vardarbību bērnamā amatpersonai piemēra. Krimināla atbildība, nevis administratīvais sots. Jāatgādina, ka 2015. Gadā tiesības sargs veica apjomīgas pārbaudes Latvijas bērnamos un par konstatētajiem pārkāpumiem vērsās ģenerāla prokuratūrā tieši saistībā ar bijušo bērnam līkumi. Soda apmēru ietekmējusi arī iepriekš noildzinātā izmeklēšana. Nosakot sodu, tiesa ņem vērā to, kā tātad šo noziedzīgo nodarījumu izdarīšanas laikā noziedzīgos nodarījumus likumdevējs bija novērtējis kā mazāk smagus, tikai viens no noziegumiem bija smags noziegums. Tāpat tiesa ņēma vērā to, ka šajā krimināla procesā tika konstatēts tas, ka ir pārkāptas apsūdzētā tiesības uz krimināla procesa pabeigšanu saprātīgā termiņā, un apsūdzētais ar šo tiesas spriedumu tika notiesāts par notikumiem, kas notika 7-12 gadus pirms. Un vēl, kas ir svarīgi, ka neskatoties uz to, ka šajā lietā bija tātad iesaistīti bērni, krimināla procesa likums neparedz kaut kādu īpašu pierādījumu vērtēšanu. Lietā 10 personas atzītas par cietušajiem, 4 cietušajiem par labu, tiesa nolēmusi piedzīt 500 eiro kompensāciju. Un šis ir pirmās instances tiesas spriedums, un visām iesaistītajām pusēm ir tiesības to pārsūdzēt. Pagājušajā nedēļā Juris Boķis tiesā teica pēdējo vārdu, un pēc viņa advokāta sacītā savu vainu Boķis aizvien pilnībā noliedz.